tāds es tikko nodejoju, bet aizkulisēs viņa aicināja mūs ar Gunāru arī pievienoties viņa jaukajam kolektīvam, bet brīdišķīgi jau kolektīvi šeit ir daudz, un mēs ar Gunāru arī nolēmām, ka mums par šo lietu tiešām varbūt būtu arī jāpadomā. No. Jā, šodien mēs esam kolektīvs no daudzām Latvijas vietām, protams, arī Rīgas, no visas tās šeit mūsu citās zemes. Un tālāk mums ir padomā kāda dziesmiņa, kas tā ir saucas, dzimtai zemei. Mums ir komponējis Gaidis Lazdāns un vārdus rakstījis Gints Grigalis. Tātad dzimtai zemei. Cieta viss kopā!